Re, viss ēters ir te! Gobelēns ir, var teikt, tāds poēzijas materiāls, kas arī ziemas puskrēslā spēja radīt gaismas un enerģijas sajūtu. Jā, 36 tekstila mākslinieki grupas personāli izstādē, cik sver gaisma, fantazē par šo tēmu un darbu rašanās laiks dažāds no 1995. Gada līdz pat šim gadam. Izstāde ir aplūkojama Jūrmalas muzejā un par to plašāk pastāstīs Ilze Stranga. Latviskie raksti. Es teiktu, tā ir tā kā svešvaloda, kas mums ir tā kā jāiemācās, vai arī aizmirsta valoda, kas mums tā kā jāatgādina, ka viņi ir. Tekstilmākslas izstāde, cik sver gaisma, iedvesmo ar krāsainību. Katrs no izstādes 36 māksliniekiem sēdēja stelēs un izaudis savu stāstu. Ir ļoti elēģiski, ļoti krēmīgi, bet gaiši. Egils Rozenbergs ir ar saviem oranžajiem, spilgtajām gaismiņām. Tas ir lietus! Ļoti sirsnīga Dzintra Vilks ir vienkārši malic. Viņš speciāli pati veda no cēzīm darbu, lai viņš būtu tāds, kāds viņš ir. Es ieraugu Rolanda Krutovu darbu. Tur ir nāc pie manis. Viņš nāk tā kā no tumsas un nāk caur to zeltu, caur gaismu. Viens gan, ko es varu pieminēt, kad ļoti daudziem tekstilmāksliniekiem patīk metāliskies zelta diegi. Un tad, kad uzlaiž virsū prožektoru, viņš sāk spīdēt. Un tas ir tik fantastiski. Izstādes vienojošā tēma, cik sver gaisma, radās sadarbībā ar tekstilmākslinieku Rolandu Krutovu. Viņš ir arī izstādes plakāta autors. Izstādes tēma rosinājis mākslinieks vēstīt arī par šodien aktuālo dzīvības trauslumu un savstarpējo saprašanos. Vēstījums ir likt cilvēkiem aizdomāties, vai mēs pieņemam svešādo. Kā tev šķiet? Nu, ir kā ir. Ir kā ir, bet paliek labāk. Caur viņu sacīm. Tie attēli ir manas meitas, Luīzes fotogrāfijas, jā, kad viņa studēja Itālijā. Kā mēs redzam viens otru? Un vai mēs redzam viens otru? Un vai mēs esam toleranti viens pret otru? Tā ir tā pamatideja šeit. Materiāla daudzveidība gan ir jau šī laika zīme. Blakus vilnas pavadienam, metāla pavadieni, stieples, papīrs, polietilēns. Katram māksliniekam sava autortehnika. Gaismas dārzos. Man ir bijuši studiju laikos, kad es saņēmu tādu, nu kam tad vajadzīgs tekstils, to sēd kodas. Man tas bija, yes, audīsim caurumus, bet tos mēs varam apaust un apdarināt. Un tikai manā veidā, kā es to daru. Tā ideja ir, ka tur, kur tu vari izaicināt to skatītāju un teikt, es speciāli audu caurumu, jo pēc tam, kad ir uzlaista gaisma, es esmu uzaudu sēnu. Tekstilmākslas grupas izstāde, cik sver gaisma aplūkojuma Jūrmalas muzejā līdz decembra nogalē. Ilze Stranga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.